Ir 2009. gada 13. jūlijas. Gaisā virmo satraukums, bet par ko gan? Šodien taču ir tik saulaina un skaista vasaras diena, kad ceļsinieki var nesteidzīgi baudīt pilsētas īpašo senatnīguma noskaņu. O sēža! Cēs par visiem! Mēs par cēsīm! Anuka, lai būtu gatavi tūlīt pat pārgājienam! Mēs nepazīsim failus. Mūs pavadīs prieks. Šajās 3 dienās mēs visi būsim kā viens. Jā, mēs būsim visi kā viens un dosimies 3 dienu ekspedīcijā, lai atklātu kultūras takas toreiz un tagad Cēsīs, jeb kā agrāk šo pilsētu dēvēja Vendenē. Nu ko? Izrādās, ka arī agrāk Vienības laukumā ir notikušas dažādas kultūras aktivitātes, kā šodien. Esam nonākuši Maija parkā. Arī katru soli atgriežamies pagātnē, kad pilsētas muzicēšana šķiet pilnīgi normāla. Nu ko, ejam tālāk. Cik forši būt bērnam Cēsīs. Rozes, mīlestības un kaislas simbols. Skaties, lūk unikāls piemērs, kur savīs senais ar mūsdienīgo. Interesanti, ka agrāk šeit robežojās pilsēta ar apstādāmajiem laukiem. Bet mūsdienās, saglabājot ēkas senatnīgo fasādi, atrodas grāmatnīca Zvaigzne ABC. Tālāk dosimies pa Rīgas ielu uz leju. Esam atnākuši līdz senajam Rācnamam. 1748. gada 3. augustā tirgusdienā izcēlās viens no postošākajiem ugunsgrēkiem Cēsu vēsturē. Tas laupīja dzīvību 34 cilvēkiem, pusstundas laikā pārvēršot pelnos praktiski visu pilsētu. Nodega arī senais Rācnams, līdz ar visu pilsētas arhīvu. Atceros, kā bērnībā staigāju pa šaurajām taciņām un mūra paaugstinājumiem, kas savieno Vaļņielu ar Rīgas ielu.
brauksim uz Līvu laukumu, kur 13. gadsimta pirmajā pusē bija pirmais Cēsu pilsētas tirgus laukums. Šeit atradās baznīca, kapsēta un Rīgas vārti pilsētas mūrī. Sajūta, ka esam nonākuši viduslaiku pilsētā, kur mazās bruģētās ieliņas pārpildītas ar iedzīvotājiem, ceļojošajām trupām, ielu muzikantiem, ubagiem un amatnieku tirdziņiem. Cēsis ir radoša pilsēta un nozīmīgākā latviešu literatūras daļdarba Andreja Pumpura eposa Lāčplēsis Šūpulis. Un ar reizi nāks tas brīdis, kad viņš savu naidnieku vienu pašu lejā grūdīs, noslīcinās atvarā, tad zels tautai jauni laiki, tad būs viņa svabada. Skaties, kā ir izmainījusies šī vieta. Agrāk te bija tirgus laukums, vēlāk rožu laukums, ar daudz krāšņām rozēm, bet tagad vienkārši burvīga atpūtas vieta, kur atnākt ar visu ģimeni un relaksēties. Stāsta, ka Svētā Jāņa baznīca ir viena no senākajām un varenākajām sakrālā kulta celtnēm Latvijā. Nu ko, ejam iekšā! Jā, došanās baznīcas tornī ir diezgan baisa, bet aizraujoša. Super, ka ir saglabājušies zvaniņi ar cēsinieku novēlējumiem no 800 gadu svinībām. Ejam uz pilsparku! Skatoties tikai uz to meiteni, launi šķērso gaitenī, noņem loka rokturi un attaisi to kasti. Cik neparasti tā meitene ar rasti, tev saka, lai tak stāsti. Kā tu domā, kas te būs, vai pieķers mūs, ja savienosim vārdi?